Es nekur, man nav bijis darbs nekad. Uz 1 miljonu ieguvāt dēļ networking. Yeah. Cilvēki joprojām lasa ēpastu, ka kāds sūta savu ēpastu, lai tev var aizsūt līgumu, un man nav pat ēpastu. Ja vecākiem cilvēkiem ko pārdod, jo neglītāk kaut kas izstāsta, jo vairāk viņi pērk. Man sauc Miķels Baštiks, un šis ir Asketika podcasts, kur runājam par dizainu, biznesu un zīmolu veidošanu. Šajā reizē mēs tiekamies ar Reini Sembergu, Agency JR veidotāju, un runājam specifiski par ēpastu mārketingu un kā sasniegt pārdošanas rezultātus vairāk nekā 60 miljonu apmērā. Nē, jā, mums bija 2021. gada beigās, 4. ceturksnis, mēs dabūjām ļoti daudz jaunus klientus. Mums nāca jauni klienti, varbūt kaut kādi 20 veikali, kuriem mums jādais ēpasti. Un bija brīdis, kad mums komandā bija kopā tikai 5 cilvēki apmēram. Tāds es, mans biznesa partneris, grafiskais dizainers vai 2. Un te 1 vai 2 cilvēks mums palīdzēja. 5, 6 cilvēki. Un tajā brīdī visi jaunie klienti, kas atnāca, mūsu komandai nebija kapacitātes viņiem darīt to pakalpojumu. Nebija kapacitātes sniegt pakalpojumu. Un es ar savu biznesa partneriem principā strādāju 24 stundas. Es cēlos 6 no rīta, tā kā mans biznesa partneris ienāca iekšā no coworking, principā mēs dzīvojam vienā dzīvoklī, viņš ienāca no coworking. Es cēlos 6, viņš 6 gāja gulēt. Es strādāju līdz kodiem 12 vakarā, viņš kodos 6 vakarā ceļās un tad no 12 sāk strādāt. Mēs 24 stundas strādājām. Un bija tieši tā, kad mums atnāca vairāk klienti no ASV. Viņš strādāja vairāk ASV klientiem, un es strādāju vairāk ar Eiropas klientiem, ja pareizi atceros. Un tā mēs principā izstrādājām 2021. gada beigas vai 2020. gada beigas. Un nākamajā gadā mēs sapratām to, ka mums vajag lielāku komandu. Un iepriekš, principā, visi cilvēki, ar kuriem mēs bijām strādājuši, mēs viņus trenējām. No nulles man bija viens klases biedrs, ko es strādāju kopā. Un viens cits cilvēks, ko es atradu caur sociālajiem tīkliem, kurš pieteicās strādāt kopā ar mums. Mēs viņus visus bijām trenējuši, un tas process paņēma kaut kādus 3 mēnešus. Un tad vēl nezinu, vai tas cilvēks beigās būs labs vai slikts. Tad mans biznesa partneris sāk headhuntot. Viņš gāja uz LinkedIn, atrada sāncenšu aģentūras un skatījās viņiem, pirmkārt saprast, kādas viņiem komandas struktūras bija. Un viņiem sūtīja LinkedInā pavisam vienkārši message, kad, hei, redz, ka tu tur account manager tādā aģentūrā. Mums ir līdzīgs openings mūsu aģentūrā. Varbūt varam sazināties, redzēt, vai jūs esat labs fits mums. Okay. Un tas nostrādāja? Jā. Mēs tad diezgan ātri izaugām no kādiem 6 cilvēkiem, tad jau 11 cilvēkiem. Liela daļa no komandas, kas mums tad bija, ir arī palikusi šobrīd, kādus 4 gadus. Strādājuši mums kopā. Un principā tādā īsā laika periodā labākās kvalitātes cilvēks pēc viņa darba un pieredzes, tas man šķiet vieglākais veids, kā atrast. Okay. Amazing. Tas diezgan konkrēti, jau tu nevis trenē, bet atrod to specialitāti, ko tev vajag. Bet kā, jūs esat fully remote, kāda ir tā? Jūs sazināties katru nedēļu, kāds ir tas? Tu vari iedot tādu overview par to ritmu, cik bieži tu redzi, cilvēks ir tur weekly vai daily kaut kādi sazvani vai vienkārši strādā asinkroni un viss? Lielākā daļa komunikācijas ir Slackā, vienkārši mēs sūtam viens otram ziņas, tā mēs sarunājamies. Pieņemsim, mums ir tā dāma Aleksandra, ar ko es sazinos katru nedēļu, vismaz reizi nedēļā, biežāk pat 2-3 reizes nedēļā. Aleksandra mums ir tā kā head of service, viņa strādā ar komandu, palīdz deleģēt konkrētus klientus konkrētiem cilvēkiem, un ja mums nepieciešams varbūt kādu jaunu komandas biedru atrast, viņa arī to atrašanas procesu visu palīdz. Ar Aleksandru sazinos, kā es minēju, 1-3 reizes nedēļā, un viņa sazinās ar, principā, katru no cilvēkiem pārējiem reizi nedēļā. Protams, sanāk, kad viņi principā taisa team meetings, kur viņi sazinās ar konkrētam account manageriem, cilvēkiem, kas strādās klientiem, klientu menedžeriem, ar viņiem runā. Un tas ir tāds, lai vienkārši saprastu, kā viņiem iet, varbūt, ko viņiem vajag palīdzēt, un teiks, tavs esi tādu check-in. Kā tādā formātā nodod, ka ir dažādi cilvēki, tīmi, kas strādā pie atsevišķiem projektiem, kaut kādas insighti, zināšanas, pieredze, ko iegūst viens, nodot uz citu projektu, ir kaut kādi kopējie, apmaiņas vai tas, kas notiek klātienē dabīgi. Tu redzi, kas notiek, kaut kāds tāds indirect conversations, kas notiek. Tas, ko mēs darījām
šī gada, tā 2. ceturksnī mums bija tāda kā semināri, kur katrs cilvēks no komandas, viņš paņēma konkrētu topiku, kas viņam, tā interesēja, vai ko viņš vairāk zināja, viņš uztaisīja prezentāciju un rādīja pārējai komandai. Tas, ko mēs darām šobrīd, ir pārsvarā es skatos uz konkrētiem klientiem, kur varbūt bijis kāds veiksmes stāsts, un es uztaisu tādu kā video vai prezentāciju, ko pēc tam pārējai komandai parādīt. Šobrīd es to daru vairāk tāpēc, ka strādāju arī uz saturu tieši sociālajiem tīkliem. Un sociālajos tīklos arī, lai mēs paši stāstītu par mūsu success case'iem, vai labām lietām, vai sliktām lietām, man pašam jābūt vairāk jāpiedalās procesā. Un tās lietas, ko es pats iemācos, ejot cauri šiem klientiem, šiem klientu kontiem, es pēc tam varu dalīties ar komandu. Par pašu komandu runājot, ir tā, ka ir komandas, kur viņi savā starpā runā, varbūt par e-pastiem, kas strādā, e-pastiem, kas nestrādā. Ja mūsu gadījumā mēs rakstam e-pastus un sūtam tos ārā, tas, ko mēs arī esam iesākuši darīt šobrīd, ir katru mēnesi mēs uztaisam tādu kā e-pastu iedvesmas dokumentu, kur principā mēs savācam iekšēji priekš komandas. Jā. Principā, 12 līdz 20 piemērus e-pastiem, varbūt, ko mēs paši esam rakstījuši, kas ir labi strādājuši, vai ko mēs varbūt redzējām no citiem brandiem, kas likās interesants. Tas vienkārši, lai cilvēkiem ir dokuments, tāds kā swipe files, kā angliski to sauc, kur vienkārši iedvesmoties no tā. No citas skatu punkta, vienkārši tas, kas mums ir process, un kā mēs redzam klientu, diezgan ļoti sistematizēts. Tur nav tā, ka varbūt kā citās aģentūrās, kur varbūt viņiem ir klients, kuriem ir mārketinga projekts, un tas mārketinga projekts ir ļoti daudz kaut mainīgi elementi, kas no projekta uz projektu mainās. Mūsu gadījumā ir tā, ka ļoti bieži ietnāk klients, visi procesi jau ir izstrādāti, mūsu komandas biedriem ir jāseko šiem procesiem, un principā viņi sasniegs rezultātu, kāds ir nepieciešams. Okay. Tu vari iedot breakdown, ko tas nozīmē? Kas ir tie procesi? Jā, principā ir tā, ka, ja kāds atnāk strādāt mums pirmais process ir onboardings. E-pasta marketingā ir, e-pasta automatizācijas un e-pasta kampaņas. Automatizācijas strādā apmēram, ka, ja cilvēks iet uz e-veikalu, viņš pamet grozu, viņam tiek sūtīta e-pasta. Viņš veic pirkumu, viņam tiek sūtīta e-pasta. Respektīvi, no konkrētas darbības viņiem tad pēc tam tiek sūtīta e-pasta vai kas tāds. Un tad kampaņas ir, mēs izvēlamies, ka mēs šobrīd taisam Black Friday promotion, mēs sūtam ārā, un tad mēs izvēlamies listi cilvēkiem, kas tos e-pastus saņem. Onboardingā ir tā, ka mēs zinām tos svarīgākos. Mēs ar klientu jau esam izrunājuši, ko viņi vēlās, un mēs zinām, ko klientam vajag. Tad pieņemsim tādu flow kā automatizācijas abandoned checkout, abandoned cart, browse abandonment, site abandonment, welcome flow, thank you flow, win back flow, UTT. Citi varbūt gribēs vēl kaut ko klāt, kas ir ekstra. No tiem klientiem, ko mēs esam strādājuši kopā, tieši skatoties Z-komerciju, lielākoties tā struktūra, kas tiek izveidota, būs diezgan līdzīga. Tur varbūt, ja brands apgroza 1 miljonu mēnesī vai vairāk, ir tā, ka var tieši strādāt ar konkrētiem ļoti maziem testiem, kur varbūt procentu pie procenta var padarīt šos e-pasta automatizācijas efektīvākus. Bet pārsvarā tas pats, tā pati struktūra diezgan līdzīga. Un to mēs esam izveidojuši savos iekšējos dokumentos, kur ir parādīts konkrēts e-pasta automatizācijas, kā viņām jāizstās. Pieņemsim, tur abandoned checkouts ir, tur jāsūta ārā, piemēram, 4 e-pasti. Pirmajā e-pastā mēs mēģinām cilvēku konvertēt no šāda leņķa, otrajā e-pastā mēs mēģinām cilvēku konvertēt no cita leņķa, trešajā e-pastā no cita leņķa, ceturtajā no cita leņķa. Un principā komanda jau saprot, kā tā doma ir. Arī skatoties, pieņemsim, kad jauns klients sāk strādāt kopā ar mums, tā viena no svarīgākajām lietām ir tieši procesa researcham, lai saprastu, kas viņa ideālais pircējs, kāpēc cilvēks pērk, par ko cilvēks domā pirms pirkšanas. Un tur, piemēram, procesi ir kaut vai iziet cauri viņu atsauksmēm, redzēt, kādus tieši vārdus viņi izmanto. Ja pieņemsim, tiek pārdots šampūns, cilvēki runāt par to, ka varbūt viņiem mati spīd vai angliski tāds vārds frizzy. My hair is not frizzy anymore, vai kas tāds. Tieši saprotot šīs konkrētās frāzes, mēs varam rakstīt labākus e-pastus, kas vairāk rezonējās ar klientiem. Tālāk skatoties uz to, kas viņiem strādājas maksas reklāmās.
Mums daļa no research procesa arī, principā, tad, kad mums copywriter strādā un mēģina saprast, kas tieši konvertēsies mūsu e-pastos, viņi skatās tieši uz reklāmām, kas labi strādājuši. Jo ir reklāmas labi strādājuši, piemēram, Facebookā. Visbiežāk tas pats reklāmas leņķis vai reklāmas doma arī strādās labi e-pastos, SMS, WhatsApp ziņās, jebkur. Tā ir tā daļa no onboarding. Tad runāja par procesiem, otrs ir par e-pasta mārketinga kampaņām. Tas vairāk ir, principā, pakalpojums, ko mēs izpildām katru mēnesi. Onboardings ir tas, ko mēs izpildām vienreizēji. E-pasta automatizācijas tiek uzstādīts, un pēc kāda laika varbūt viņas vajag uzlabot un pārskatīt, bet visbiežāk tur paies kaut 6 mēneši, līdz tas vispār jāsāk darīt. Tad ir e-pasta kampaņas. Kampaņas, kā jau minēju, mēs izdomājam sūtīt Black Friday e-pastu, mēs sūtam ārā. Tas ir kaut kas, ko mēs sūtam ārā katru mēnesi, ik mēnesi. Tur mums arī ir izveidots process, kur principā mēs esam uztaisījuši tādu kā laika nogriezni, no kura līdz kuram datumam katru mēnesi jābūt konkrētiem darbiem izdarītiem. Mēs principā šeit strādājam mēnesi uz priekšu, šobrīd ir decembris, un mēs decembrī jau strādājam uz janvāru. Un tas nozīmē, ka mēneša sākumā mēs izveidojam kalendāru tieši e-pastiem, kas tiek sūtīti ārā, lai mēs viņam varam šos e-pastus pārnāt ar klientu. Pēc tam mēs šos e-pastus rakstam. Kad viņi tiek sarakstīti, klients var apstiprināt vai noraidīt mūsu tekstiņus, ko mēs esam sarakstījuši. Un pēc tam mēs veidojam dizainus. Un atkal klients var vai nu apstiprināt vai noraidīt dizainus, un mēs viņus pēc tam rediģējam, lai klientam patiktu, un mēs varētu sūtīt ārā. Tur, principā, tālākotas lietas, kas ir kā ideja veidošana, ideja ģenerēšana, tur varbūt cilvēkiem vairāk jāieslēdz savs radošais prāts, ko nevar konkrētā procesā pateikt. Jā. Bet tomēr ir kaut kādi elementi, kur var pateikt, kā pie šīs idejas labāk vai vieglāk tikt. Kā, piemēram, minēju, ko tai skatoties uz atsauksmēm. Kādus vārdus cilvēki izmanto, varbūt ir kāda doma. Vai ļoti bieži, piemēram, ir klients tāds Evil Goods no ASV. Viņi pārdod, es nezinu, kā Latvijas saucās, viņi pārdod Beef Tallow Face Moisturizer. Šo produktu var izmantot arī, pieņemsim, kā var izmantot lūpām, kā lūpu balzām, var izmantot rokām, bet principā galvenais iemesls, kāpēc cilvēki viņu pērk, ir tā kā parasti skincare. Bet parādot citus tā kā use case šim produktam, mēs varam viņu efektīvāk pārdot cilvēkiem, varbūt, kas domā, ka šis produkts var būt ļoti dārgs, tur man jāpērk vēl tas ekstra klāt. Jā. Okay. Bet atgriežoties drusciņi uz pašu sākumu, vai cilvēks, kas nezina par jūsu aģentūru, ko jūs darat, jūs sūtat e-pastus. It kā lieta, ko katrs no mums gandrīz katru dienu dara, tad, kad tu atver datoru, telefonu, tu vari sūtīt e-pastus, bet jūs darot to pašu, esat uzģenerējuši, tev bija Instagramā rakstīts 60+ miljonu in sales. It kā sūtot e-pastus, ko katrs pats varētu it kā aizsūtīt. Jā. Vai tu vari iedot tādu ļoti, ļoti vienkāršu paskaidrojumu? Tad, kas ir tas, ko jūs darat citādāks nekā es paņemu savu e-pasta programmu, uzrakstu arī e-pastu saviem, nezinu, pārdesmit klientiem, un jūs to darat savādāk? Kas ir tādā super basic līmenī? Es pastāstīšu, varbūt ir diezgan tādi daudz priekšstatu par e-pastiem, kas cilvēkiem varbūt ir, par kuriem no sākuma vēlētos parunāt. Pirmais tāds ir ļoti liela atšķirības ar parastiem e-pastiem, ko cilvēks sūta un tas, ko mēs darām. Parasti e-pasti jūs varat sūtīt e-pastus, nezinu, kolēģim, kolēģei, draugiem, varat izdomāt, atrast kādu random cilvēku internetā un aizsūtīt viņiem e-pastus. Tas nav tieši tas, ko mēs darām. Mēs strādājam tieši ar uzņēmumiem, kas tieši ir e-komercijas uzņēmumi, kuri savākuši savu e-pastu sarakstu. Respektīvi, jūs kādreiz esat kaut ko pirkuši internetā, jūsu e-pasts paliek uzņēmumam, un tad jūs esat piekrituši saņemt mārketingu no šī uzņēmuma, mēs šos e-pastus arī, mārketinga e-pastus arī sūtam ārā. Tad atbild uz otro jautājumu, kas ir tas, kā mēs tieši atšķiramies, kāpēc cilvēki paši nevar to izdarīt. Ļoti bieži, pirmkārt, cilvēkiem nav laika. Otrkārt, nav prasmes. Varbūt viņi var uztaisīt kaut kādu parastu e-pastu, bet viņi nemāk dizainēt, viņi nemāk copywriting, viņi nemāk apieties ar platformu kā Klaviyo, ko mēs izmantojam. Un tad e-pastu, ko viņi paši izveido, viņiem pašiem pat nepatīk un pat neģenerē sales. Tālāk ir tehniskais aspekts. Pieņemsim, sūtot e-pastu ārā, Gmail, Yahoo, Inbox.
nevienmēr katrs e-pasts, ko tu izsūti, vienmēr aizies uz inbox. Ir jāmāk e-pasts pareizi sūtīt, lai nesāc iet uz spamu, lai vispār tavs darbs, ko tu ieguldi e-pastos, tā rezultējās arī pārdošanas apjomā. Tur skatoties konkrētākās detaļās, ja cilvēks varbūt pa lielam šīs lietas jau plus mīnus zina, visbiežāk tā lielākā problēma, kas cilvēkiem paliek, kāpēc mēs par eksistējam, ka aģentūra ir tāda, ka varbūt e-pasts viņi neraksta pietiekami labi, un viņiem neizdodas izveidot labus dizainus e-pastam. Un tad varbūt, viņi uzraksta kaut kādu e-pastu, kas ir plus mīnus ok, viņiem nepatīk dizains, viņi varbūt nevar vizualizēt produktu pietiekami labi. Un pēc kāda laika, ja tu rakstīsi e-pastus vienam brandam, ja tev pieņemsim pašam viens zīmols, kam tu raksti e-pastus, varbūt tev nav 100 produktu, tev pašam apnīk to darīt. Ir tādi elementi, kas vienkārši rezultējoties kopā, ļauj mums strādāt kā aģentūrai, un kāpēc mums arī ir klienti. Okay. Bet pirmos e-pastus jūs ar partneri arī vienkārši paši ņēmāt un rakstījāt? Jā, bija tā, ka es iepriekš biju dabūjis kursu no Agora. Agora uzņēmums ASV, kas apgroza man šķiet 1,2 miljardus gadā, tieši pārdodot finansiālos un dažādi citu veidu produktus. Un viņiem ir ļoti labs copywritings. Okay. Es biju dabūjis no viņiem kursus copywriting. Un sākotnēji vispār, kad mēs sākām aģentūru, mēs no sākuma gribējām strādāt uz Facebook reklāmām. Vienkārši mums Facebook reklāmām nebija pietiekami liels prasmes. Un tāpēc beigās man bija draugs ASV, ko es pierunāju, lai viņš mums sāk strādāt kopā. Un viņam tieši vajadzīga palīdzība uz e-pastu mārketingu. Tā kā es zināju, man bija pieredze copywritingu, es sāku rakstīt e-pastus, Jākabam arī, kas ir biznesa partners, viņam arī sāku mācīt. Ātri vien viņš pats atrada savus resursus, iemācījās vairāk par tehniskajām e-pastu lietām, kas viņam labāk aizgāja. Un no paša sākuma tieši tā arī bija. Arī daudziem zīmoliem, varbūt, kas sāk, no sākuma jums pat nevajag e-pasta aģentūru. Lielākā daļa no zīmoliem viņi tiešām var rakstīt e-pastu, kā viņi rakstītu savam draugam. Iedomājieties, jūs runājat ar kolēģi, jūs ieiet Gmailā, rakstat e-pastu, varbūt pārdodot produktu vai sniedzot informāciju par savu produktu. Tas ir tas pats arī, ko jūs varat darīt e-pasta mārketingā. Okay. Tu kaut kad Instagramā redzēji, tu biji ielicis video par novembri, kad ir Black Friday, un vispirms ir vesels flows. Tu biji cik 38 e-pasta vai cik, tas bija ļoti daudz. Bet neskaitot tur novembri, decembri, kad ir ļoti, ļoti daudz komunikācijas. Kas būtu? Ir tāds rule of thumb, ko teikt, cik bieži e-pasts jāsūt vidēji lielu e-komercijas uzņēmumu? Jā, 12 mēnesi ir parasti tāds labs cipars, ko ievērot. Ok, 12 e-pasta mēnesī. Jā, sanāk 3 nedēļā. Un tur ir tā, ka, kā izdomāt e-pasta idejas, jūs principā vienkārši pirmā lieta, jūs paskatāties, kādas ir šajā mēnesī, kādas svinības šajā mēnesī ir. Pieņemsim, varbūt Lieldienas ir, Valentīna diena, pieņemšu februāru, kā piemēram ir Valentīna diena. Ap Valentīna dienu var izveidot 3 e-pastus. Viens ir varbūt nopērkt šo produktu kā dāvanu Valentīna dienai, otrs e-pasts ir Valentīna dienas izpārdošana, trešais e-pasts ir izpārdošana tūlīt beigsies. Piemēram, tur jau ir 3 e-pasti. Palikuši ir 9. Tālāk var skatīties un domāt par cilvēkiem, kas ir pircēji, kas cilvēki, kas nav pircēji. Jūsu e-pasta sarakstā būs abi, gan pircēji, gan nepircēji. Nepircējiem, kā mēs varam nepircējus pārliecināt? Varbūt mums jāparāda cilvēku atsauksmes, viņas mums varbūt vēl viens e-pasts. Mēs varam atbildēt uz biežāk uzdotajiem jautājumiem, tas vēl viens e-pasts. Mums jau no 9 palikuši 7. Tad pircējiem mēs varam mēģināt saprast, kā mēs varam piepārdot kādu produktu. Ja mums ir tikai viens produkts, varbūt mēs varam atrast leņķi, kā to produktu ļaut viņiem viņu nopirkt kā dāvanu. Mūsu doma ar e-pastu ir, mēs gribam cilvēkiem iedot ideju un izveidot argumentu ap šo ideju, kad viņiem tā ir jāizpilda. Ja, piemēram, mēs pārdevām, mums bija uzņēmums, kur mēs pārdevām tādus tā kā fanny packus. Tu bija fanny pack un tu bija predzādzība soma. Cilvēks varbūt nopērk to vienu somu, viņam ir ok, viņam pietiek. Bet tajā pat brīdī, ja mēs zinām, ka lielākā daļa no pircējiem ir tēvi, kas varbūt daudz ceļo, mēs varam teikt, ja tas labs tēvs, nopērk šo somu saviem bērniem, savai sievai, varbūt vecumai, vienalga, lai arī viņi tiktu pasargāti no zādzībām. Un tādā veidā uzņēmums, kuram ir tikai viens produkts, viņi var atrast atkal veidu, kā tam pašam jau esošiem pircējiem pārdot vēlreiz. Okay. Tas kā piemērs.
Bet vai ir arī kaut kāds tāds standarts, cik vai labāk ir īsts e-pasts, labāk ir garš, vai labāk ir vispār plain teksta e-pasts, vai ļoti vizuāli bagātīgs e-pasts? Ir pāris filozofijas, kā šo skatīties. Viena filozofija ir tāda, ka viss, kas nenotiek mājaslapas, tā kā landing lapā, ja tā ir reklāma vai tas ir e-pasts, reklāmas ne-e-pasts mērķis ir dabūt klikšķi. Un tad mājaslapas mērķis viņu pārdot. Tādā gadījumā īsāk e-pasti, viņi strādā vislabāk. Bet citi cilvēki grib vairāk lasīt, citi cilvēki grib mazāk lasīt, citi cilvēki negrib klikšķināt vai UTT. Mēs parasti sadalām viņus. Es teiktu, lielākā daļa iet varbūt uz īsākiem e-pastiem, bet varbūt e-pasts, kas varbūt ir zem 50 vārdiem, kur tiešām varbūt, ja ir bijis Black Friday, mums izpārdošana beigsies pēc 6 stundām. Reāli mēs varam uzrakstīt e-pastu, hei, mums Black Friday izpārdošana beigsies pēc 6 stundām. Tev pēdējais brīdis, lai nopirktu, šeit links. Paldies, tur nezinu, Andris no branda. Tas strādā ļoti labi. Turpretim arī mums ir bijuši produkti, varbūt, kas ir sarežģītāk, kur vairāk jāizstāsta to produktu nozīme un jāizveido arguments atkal ap to pašu mārketinga, leņķa mārketinga ideju. Un tādos gadījumos mēs rakstam garākus e-pastus. Manuprāt, nav jāsās to, cik īsu vai garu e-pastu sūti, tev jāskatās uz to pārdošanas argumentu izveidošanu. E-pastā varbūt, ko es minēju, kas ir īsts, ka tūlīt viss beigsies, Black Friday beigsies, 6 stundas palikušas. Arguments ir tāds, tev 6 stundas palikušas, pēc kamēr vēl vari. Un tur nav īpaši nekas vairāk jāstāsta. Ja mēs mēģinām varbūt palaist jaunu produktu, mums jāizveido tomēr arguments ap to, kāpēc šis produkts ir svarīgs. Un tur var būt īsāk e-pasts, kas tieši liek cilvēkiem iet uz landing lapu un pirkt, cilvēkiem, kas varbūt jau šo produktu plus mīnus pazīst. Bet ir dažāda awareness stage pircējiem. Ir pircēji, kas nemaz nezina, ka viņiem tāda problēma ir. Ir pircēji, kas zina, ka viņiem ir problēma, bet viņi nezina, kāda ir atrisinājuma. Un ir pircēji, kas zina, ka viņiem ir problēma, viņi zina atrisinājumus, un principā viņi varbūt jau zina, ka jūsu atrisinājums ir labākais. Un jo mazāk cilvēki zina par jūsu produktu, vai jo mazāk cilvēki zina par jūsu problēmu, jo vairāk viņiem vajadzētu izstāstīt par šo lietu, lai izveidot argumentāciju. Un cilvēks veids pirkt. Pavisam plain teksta e-pasti. Kaut kur ir kaut kāda, kad cirreiz vispār saka, plain teksta e-pasts konvertēs vislabāk. Jā un nē, kā kuram brandam, es teiktu, vienmēr jātestē. Tas ir brandam, tas ir atkarībā no kaut kādas zīmola personības vai kaut kādas kategorijas? Piemēram, ja jūs pārdodat produktus, kas varbūt svarīgi vairāk vizuāli, kā drēbes. Plain teksta e-pasts strādā, bet viņi būtu jāsūta mazāk nekā, ja pieņemsim, tas varbūt medicīnisks produkts, ko jūs pārdodat vecākiem cilvēkiem. Medicīnisks produkts, ko jūs pārdodat vecākiem cilvēkiem, internetā ļoti labi zināms likums, ja vecākiem cilvēkiem ko pārdod, jo neglītāk kaut kas izstāsta, jo vairāk viņi pērk. Kāds to skaidro? Kādēļ tas tā ir? Jo, pieņemsim, jūs paskaties, kādā internetā viņi varbūt bija iekšā, pie kā viņi pieraduši. Varbūt, kas mums neliekās estētiski skaists. Ja pieņemsim, cilvēks iet mājaslapā, viņi grib redzēt tekstu, viņi negrib nekādas tur distractions. Distraction viņas reāli distrakto un viņiem grūti saprast. Viņi grib kaut ko, kas viņiem ir pazīstams. Tas tāpat kā pieņemsim šobrīd cilvēki, kas tā kā jaunieši, kas sēž TikTokā un skatās reklāmas pat sev nezinot. Mērķis, izveidojot TikTok reklāmu, ir izveidot video, ko jaunietis, skatoties, scrollojot TikTokā, nemaz nesaprot, ka tā ir reklāma. Un šis formāts vienkārši atšķirās varbūt vairāk jaunākiem cilvēkiem, vecākiem cilvēkiem. Tas tāpat kā pieņemsim veidot reklāmas vecākiem cilvēkiem, strādā vairāk tādas top shop, tā saucamās infomercial reklāmas, kas varbūt jaunākiem cilvēkiem tik ļoti nestrādā. Atkal tāpēc, ka tas ir formāts, ko viņi varbūt ir, pie kur varbūt viņi vairāk pieraduši. Tas pats arī e-pastiem vienkārši plain teksts strādā tekstā vecuma grupās gan visās, es teiktu, gan vairāk, ja tie ir vecāki cilvēki tieši uz medicīniskākiem produktiem, garākie e-pasti, kas ir plain tekstā, ļoti labi strādā, viņi strādā varbūt labāk nekā zīmoliem, kas pārdod apģērbu, arī garā tekstā. Apģērbi diezgan pašsaprotami. Pirms jūs izvēlaties, ko jūs pērkat, jūs gribat redzēt, ko jūs pērkat. Jūs strādājat tieši ar e-komercijas uzņēmumiem, bet e-pastī tur var arī strādāt pakalpojumiem un B2B uzņēmumiem un servisiem?
pilnīgi noteikti. Mēs strādājam arī ar vairākiem infoprojektiem un softveriem. Tur tas ļoti labi strādā softveriem. Ļoti labi strādā. Jo princips ir tāds pats. Tikai atšķirība ir tāda, ka varbūt tā vietā, lai jūs pārdotu kaut kādus 7 produktus e-veikalā, jūs pārdodat vienu, teiksim, softveru, bet tur atkal ir citas e-pasta automatizācijas ap citām lietām, pieņemsim softveram. Digitāliem produktiem tas pats, citas e-pasta automatizācijas ap citām problēmām, kas varbūt biznesā ir. Tiešām, teiksim tā, citiem kā B2B uzņēmumiem arī strādā e-pasts. Tur visbiežāk gan strādā labāk augstie e-pasti, ko mēs tieši nedarbojamies. Tas ir, lai dabūtu to klientu, ja? Jā, tur atšķirības starp augstiem e-pastiem un to, ko mēs darām. Augsta e-pasta ir, es pieņemsim, ieeju LinkedInā, atrodu visus e-komercijas uzņēmumus un viņiem sāku sūtīt e-pastus, piedāvājot savu pakalpojumu. Tas, ko mēs šobrīd darām, iedomājieties, jums jau ir savu sarakstu ar e-pastiem, kas, pieņemsim, ir, ko jūs esat savākoši no cilvēkiem, kas pirkuši jūsu produktu, vai varbūt ir caur Facebook reklāmām aizpildījuši anketas, un jums tie e-pasti ir, piemēram, tie varētu būt nekustamo īpašumu aģentiem, pieņemsim cilvēki, kas vēlās pirkt nekustamos īpašumus vai kādu investoru. Un šiem cilvēkiem var sūtīt arī dažādas darījumus, UTT. Okay. Jums pašiem ir arī savai aģentūrai newsletters, ja? Jā, mums ir. Mēs tagad neesam bijuši viņi aktīvi. Mums šobrīd ir projekts, ko mēs gribam uzsākt, ko mums ieteica Lietuvas aģentūra viena, tāda Candy for Scale. Viņi uztaisīja, viņi digitalizēja savus pakalpojumus, uztaisīja vairākas tādas kā templatus reklāmām, ko cilvēki var nopirkt par 50 eiro, 100 eiro. Un viņi tādā veidā sakrāja e-pastas listu sev, un viņi arī tā pelna naudu. Viņiem principā nāk iekšā līdi par 0 eiro. Pat līdi principā viņiem maksā, lai kļūtu par līdiem. Kāpēc to minu šādā gadījumā? Vienkārši ir liela kļūda, ko cilvēki var izdarīt ar e-pasta mārketingu, ir vienkārši domāt, ka jo vairāk e-pasta, jo labāk būs. E-pasta kvalitāte ir svarīgāka nekā e-pasta daudzums. Ja ir cilvēks, varbūt, kurš ir iztērējis naudu uz konkrētu produktu, viņš, teiksim, tā ir daudz kvalitatīvāks nekā cilvēks, kurš varbūt ir atstājis savu e-pastu, lai saņemtu bezmaksas e-grāmatu. Ja bezmaksas e-grāmatu saņemot, tev principā jāuzspiež Facebookā līdam viena poga, tev autofilojās e-pastu, uzspied otru pogu, tev e-pasts sadevs. Visbiežāk šie cilvēki pat neizlasa šīs e-grāmatas, un viņiem ir viena alga. Turpretī, ja cilvēks kaut ko iztērējis 10 eiro, 20 eiro vai 100 eiro kādā produktā, digitālā, piemēram, viņi ir teiksim, snieguši lielāku komitmentu, un šī e-pasta kvalitāte ir daudz lielāka, jo viņam uzreiz ir lielāka maksātspēja. Okay. Tu minēji pašreiz to savu e-pasta sarakstu veidošanu. Jā. Kas ir forši, tev viņš ir, bet ja tev viņš nav, kas būtu tādi ieteikumi uzņēmumiem, ka viņš dzird, ko tu saki, saprot, ka viņam ir 50 e-pasti, bet vajadzētu vairāk. Kā par to vispār domāt un darīt? Visbiežāk ir uzņēmums, kuram 50 e-pasti, tā nav e-pasta mārketinga problēma, tā ir visbiežāk customer acquisition problēma. Jo viņi ir jauns zīmols, kurš vēlās veidot lielāku e-pasta listi. Visbiežāk jums nav jākoncentrējas uz e-pasta listi, jums jākoncentrējas ir uz maksas reklāmām, uz influencer marketingu, uz principā to, lai cilvēki pirktu jūsu produktu. Kāpēc? Atkal tā pati lieta, ko es minēju, e-pasta daudzums nav tik svarīgs kā e-pasta kvalitāte. Un visbiežāk uzņēmumiem, kuriem varbūt ir mazs e-pasta lists, varbūt apgrozījums zem 30,000 mēnesī, viņiem jākoncentrējas tieši uz maksas reklāmām vai uz veidu, kā lai viņu produktu cilvēki sāktu pirkt. Kāpēc saku tā? Jo ir bijuši diezgan daudz gadījumu, kur cilvēki, mums bija viens case, Nīderlandē bija uzņēmums, kas vēlējās sākt no nulles. Viņi sāka laist reklāmas Facebookā, sakrāja listu ar 5000 e-pastiem. Es iegāju iekšā, es viņiem pastāstīju, varbūt ko samainīt. Pēc manas stratēģijas viņi maksāja 3 reizes vairāk par e-pastu, bet savāca 2000 cilvēku e-pastu listē. Un, kad mēs palaidām produktu launchu, tā lista, ko viņi bija savākoši 5000 e-pastiem, ģenerēja 0 sales. Mana lista, ko es palīdzēju viņiem sakrāt ar 2000 e-pastiem, kur viņi maksāja vairāk, man šķiet, tur atšķirība bija 5000 e-pastu listam, viņi maksāja kaut kāds 700 centus par e-pastu. Manā gadījumā viņi maksāja kaut kāds 2,10 eiro. Kaut kas 3 reizes vairāk, neatceros šobrīd no galvas. No tā 2000 e-pastu lista viņi apgrozīja apmēram 15,000 eiro. Kādēļ tas tā bija?
Tāpēc, kad mēs vācām to 2000 cilvēku listu, mēs netaisījām Facebook lead formas, mēs izveidojām landing page, un landing page'am otrā galā, tā, kad cilvēki ievadīs e-pastu, viņiem bija special offers, kur viņi varēja reiz nopirkt šo produktu pre-sēlā. Tas tika speciāli ielikts beigās, lai mēs zinām, ka cilvēki, kas ievada e-pastus, viņi ir reāli pirktspējīgi. Jo, ja viņiem interese ir, viņi arī to produktu nopirks. Pieņemsim pre-sēlā. Tur ir ļoti skaidri pateikts, ka produkts atnāks tikai Nīderlandē pēc 2 nedēļām, UTT, jo viņiem no rūpnīcas nāca tikai vēl inventorijas šurp. Bet atkal tā pati lieta, vienkārši dabūt lielu e-pastu sarakstu nav grūti, bet kvalitīvu e-pastu sarakstu, kas ir lieli dabūt, ir grūtāk. Un tur principā ir tā, ka svarīgais ir tiešām dabūt jau pieprasījumu produktam, ko cilvēki jau pērk. Jo, ja jums, pieņemsim, ir pirmajā mēnesī 30,000 apgrozījums, jums jau e-pasta saraksts visticamāk būs ap 1000 cilvēkiem. Šādos gadījumos, ja jums jau ir pieprasījums, ir pāris lietas, ko jūs varat izdarīt. Pirmā lieta ir izveidot pop-up uz mājaslapas. Pop-up daudziem cilvēkiem nepatīk, bet mēs jūs netaisam tradicionālā veidā, kur jūs iet mājaslapā, jums reiz izlec priekšā tāds blāķis, kas visu aizklāja. Mūsu gadījumā mēs rādām pop-ups cilvēkiem, kas ir bijuši mājaslapā 45, 47 sekundes plus mīnus, vai cilvēkiem, kas grasās iziet no mājaslapas. Tādā veidā mēs tieši mūsu mērķa auditorija ir cilvēki, kas ir tā kā uz sētas vai nu pirkt vai ne. Mēs savācam viņu e-pastu, lai mēs viņam varam pārdot šodien, rīt, pēc 3 mēnešiem, pēc 6 mēnešiem, UTT. Strādā joprojām tas, ka tur visi iedod atlaidīt 10%, 15% par pirmo ņūs, tad tas to aizvien dara un tas joprojām strādā. Jā, atlaides ir viens variants. Otrs variants ir, pieņemsim, izlozes mēneša gaitas laikā. Cits ir mystery offer. Piemēram, kur pirmais pop-ups, tu pat neievada e-pastu, tur vienkārši ir, hei, tu esi saņēmis mystery offer, ja gribi claimot, ja gribi saņemt spiež šo pogu, cilvēku uzspiež pogu, un tikai tad viņi ievada e-pastu. Tie strādā diezgan labi. Spin the wheel, kur ir tie karuseļi, kā laimes rādi, tie strādā ļoti labi. Principā svarīgais, manuprāt, ir neaprecēties ar to vienu piedāvājumu, bet iztestēt visus un saprast, no kura piedāvājuma tev atnāks visvairāk e-pasta. Mēs visbiežāk skatāmies uz to, lai mēs dabūjam 10% conversion rate, respektīvi jums ir 1000 cilvēku bijuši lapā, 100 no viņiem ir atstājuši e-pastu. Okay. Un no e-pastiem kaut kur esmu lasījis, ka 30% no apgrozījuma tu var dabūt to klāt, sūtot e-pastu. Tas joprojām uz 25. gadu ir patiesība, ka tas ir, ja? Jā. Ir tā, ka šeit viena liela problēma, kas vispār e-komercijā, tā ir atribūcija. Tas ir, jums būs Facebook reklāmas, e-pasta mārketings un viss kopā. Jums katra no tām platformām mēģinās paraut sev pēc iespējas vairāk pārdošanas apjomu. Kas ir reālais pārdošanas apjoms, to no kuras platformas to daudz grūtāk izdalīt. Visbiežāk es vēl neskatītos tīri kā melns vai balts, ka mēs ieliekam e-pastu, mums ir pa 30% vairāk pārdošanas apjoms vai nē, jo pirmkārt, tas ne visiem zīmoliem ir iespējams. Citiem zīmoliem varbūt viņu jumts e-pastam būs 15% ekstra apgrozījums, citiem varbūt būs 25%. Ir citi, kuriem 44%, ASV viens uzņēmums, viņi apgroza 11 miljonus gadā, viņiem 3,9 miljoni nāk no e-pasta. Tā ziņā, jā. Bet ko es ar to gribēju minēt, ir tas, ka, ja jums ir e-veikals, jums vajag, principā, šobrīd vairākus kanālus mārketingam. Gan e-pastus, SMS, Facebook reklāmas, Instagrams, Google. Un, principā, jums jāstās uz citiem kā metrikiem. Jums jāstās uz marketing efficiency ratio, kas, respektīvi, jūsu apgrozījums dalīts ar jūsu mārketinga kopējām izmaksām. Un, ja jums ieliekot klāt e-pasta mārketingu vai palielinot e-pasta mārketinga apjomu, šis MER, tā saucamais, paliek pozitīvāks, ļoti labi, jums viss super. Tas pats ir jāstāsta contribution margin. Vienkārši šobrīd pēc Apple updateiem iOS 14 atribūcija visur ir ļoti slikta. Un visas platformas mēģina sagrāties pēc iespējas vairāk atribūciju. Bieži ir tā, jums apgrozījums pieņemsim ir miljonus mēnesī, ja saskatāt kopā ar Facebooku, Google, Klaviyo un, vēl SMS, jums beigās apgrozījums būs kaut kāds 1,1 miljonus. Tie 100 000 ir vienkārši overlaps no katras platformas otrā. Okay. Tā ir tāda problēma, ka šobrīd ir
e-komercijā. Bet, ja jūs, pieņemsim, zināt, ka jūs iztērējat 300,000, jums pagājušā mēnesī apgrozījums bija 900,000, jums MER ir 3, šobrīd jūs implementējat e-pasta mārketingu, jums šobrīd apgrozījums 1,2 miljoni, tie paši varbūt 300,000 iztērēt, jums MER tur ir 4. Tad jūs zināt, ok, tas, ko mēs izdarījām, pozitīvi, teiksim tā, realizējās un palīdzēja jums palānāt. Bet tu jūti tādu globālo trendu, ka cilvēki joprojām lasa e-pastus? Jo mums bija klienti, kas ir jaunāki, kuriem tu saki, ka atsūti mums savu e-pastu, lai tev var aizsūt līgumu, man nav pat e-pasts. Es domāju, ka vai tā, kas ir paudze, kas tagad aug, kas ir visu laiku telefonā, kuram viņam e-pasts saistās ar tikai tad, kad sāc kaut kur strādāt tev uzņēmumu. Bet vai tu esi novērojis, ka ir kaut kāds vispār grupa, kas nelieto e-pastus kā tādus, vai tas vispār viņš stāv plakani, vai tā līkna aug vai krīt? Ja pastāst statistiku, nav tā, ka cilvēki neizmanto e-pastus. Bija arī tāda mājaslapa emailsnotdead.com, kur ir rādīta visa tā statistika par cik jauniešiem, cik daudz jauniešiem ir e-pasts, cik bieži viņi skatās dienā. Nav tā, ka cilvēki neskatās. Es teiktu, varbūt skolas gados, jā, cilvēki neskatās, bet visbiežāk, kad jums jau ir darbs, jūs sākat skatīties uz savus e-pastus. Jums sāks sūtīt kolēģi ziņas, jums darbā konkrēti ziņas aiziet, un jums vienkārši iet tas habits skaties. Nē, bet ir tomēr lieta tāda, kad ir kaut kāda trendi, kas mainās. Pieņemsim, Eiropā SMS mārketings. Tas, ko es iepriekšēji gribēju minēt, ir tas, ka jums ir rekomendācijas uzņēmums, jums vajag vairāk šīs platformas, ko jūs izmantojat. Izmantojat e-pastu, izmantojat SMS. Ja kāds neredz e-pastu, varbūt redzēs SMS. Kas varbūt Eiropā tieši jauniešiem, ko mēs gribam testēt, vairāk strādā labi, WhatsApps. Var WhatsAppā sūtīt mārketinga ziņas. Kas WhatsAppam ir bijuši problēma, kad es runāju tieši ar Klaviyo vai ar citām platformām, kas ASV bija. WhatsApp tas nāk diezgan dārgi platformām izmaksā, lai tur sūtītu ziņas ārā. Bet tu sūti no Klaviyo uz WhatsApp? Caur Klaviyo ir citi rīki, caur kuriem to var izdarīt. Es konkrēti par to neesmu super educated. Jā, mēs runājam ar Klaviyo, lai viņi to implementētu. Mēs runājam ar tādu via SMS ASV, lai to implementētu pirms kādiem 2 gadiem. Bet jā, viņiem vienmēr tā problēma bija lielās izmaksas. Labi, bet iedomājies, tagad ir neliels e-komercijas uzņēmums, tur paši 4-5 cilvēki, visu dara paši, vēl nav gatavi paņemt aģentūru. Kas būtu tāds, ABC viņiem jāizdara, kādu flow jāsatapo, kas būtu tāds absolūtais basics, kam katram vajadzētu būt tā kā tīrīt zobus? Jā. Ir labs salīdzinājums. Jāstājas principā 3 e-pasta flow. Abandoned checkouts, welcome flows un thank you flows. Abandoned checkouts vienkārši cilvēkiem, kas aizgājuši uz grozu un grozu pametuši. Tur es principā likt iekšā 4-5 e-pastus. Tos e-pastus var veidot teksta formātā, pavisam vienkārši. Man pat jābūt ir templatiem, ko cilvēki vienkārši nokopēc, varbūt var aizsūtīt tev linku, kur pielikt klāt. Pielikt šaunotos. Jā. Tur vienkārši būs Google dokuments, kur principā var copy and paste un ielikt iekšā. Welcome flows atkal iet kopā ar pop-up. Pop-up, principā, jūs varat atrast internetā. Es tikai mēģinu atcerēties vienu saiti, kam tas bija labs. Ekspozosim vienu latviešu brandu, Prime Prometrics. Viņiem ir diezgan labs pop-ups, kas man patīk. Tas, pieņemsim, jūs varat nokopēt, kas viņiem strādā, vai atrast citus brandus, kas jums patīk, un nokopēt, kas viņiem strādā. Un thank you flows vienkārši cilvēkiem, kas veikuši pirkumu. Jūs paskaties pa viņu pirkumu, varbūt mēģināt piepārdot kaut ko ekstra klāt. Arī tajā pašā templatā, kas iet par abandoned checkout, tur būs klāt šie paši e-pasti. Viņi visi ir plain teksta e-pasti, ļoti vienkārši. Tur cilvēkiem nav jābūt nekādam grafiskā dizaina tur spējām vai prasmēm. Vienkārši jāizpild šabloni, jāliek iekšā, jāsliek linki. Tas arī viss. Tur vairāk neko nevajag. Piemēram, tāds thank you flows. Kas ir viņa mērķis? Ja viņš jau cilvēks ir nopircis, tad ceri, ka viņš nopirks kaut ko vēl? Vai kas ir viņa? Jā, ir tā, ka mēs apvienojam thank you flow, kas iepriekš bija cits flows, bounce back flows. Ja cilvēks veic pirkumu, ir īpaši pirmajā reizē, atkarībā no branda, ja mēs varam, mēs viņam iedodam 30% atlaidi, viņš nopērk vēl vienu produktu nākamo 30 minūšu laikā. 30 minūšu? Jā. Tas ir kā limitēta laika, tāds real scarcity. Cilvēks nopērk super, nenopērk, mēs neko neesam zaudējuši. Un tipiski mēs redzam apmēram 1-5% no pirkumiem tieši nopērk ekstra šo produktu. Kas principā bezmaksas revenue, bezmaksas profits uzņēmumiem. Kas vēl ir arī, teiksim tā,
pastāstīt par ekspektācijām, kad cilvēks produktu saņems. Ja varbūt ir uzņēmums, kuram varbūt ir custom produkts, ko viņi paši veido, kur varbūt ir ilgāku laikam ar produktu, cilvēks saņems produktu. Varbūt tieši var šīs ekspektācijas tur arī izteikt. Un vienkārši arī principā pateikties cilvēkiem par produktu. Bija labs brands, kas ir ļoti labi darīt tieši Shopify Thank You page, kur viņiem bija video. Man šķiet, viņi sauc Scandinavian Biolabs vai kaut kāds Stockholm, tur Beard Growth Kit, kaut kas tāds. Viņiem bija video, ka principā tā komanda varēja redzēt, kā viņiem pamostās pie laptopa, ka viņiem ir sales, ka viņi pako to visu cilvēku pirkumu un tad sūta ārā. Vienkārši tāds ekstra personīgais touch, ko varbūt jūs nejūtat, ja jūs esat pirkuši no Amazonas, bet ja jums ir tiešām maz biznesa, jūs to sajūtu varat cilvēkam iedot. Okay. Mazliet noslēdzot to par to, ko darīt citiem e-komercijas, bet atgriežoties pie jūsu pašu biznesa un aģentūras. Jūs, to, ko jūs darat, jūs esat pietiekami labi biznesu sev uzbūvējuši. Viens ir tas, ko teicu, ka jūs arī strādājāt around the clock, uz maiņām, bet es pieļauju, ka tas nav vienīgais, jo ir cilvēki, kas ir strādīgi, ir talantīgi, bet ne visiem ir izdevies uzbūvēt tādu biznesu kā jums. Jā. Tu vienā no prezentācijām, ko es skatījos, gatavojot, bija minēja, ka jūs 1 miljonu ieguvāt dēļ networking. Jā. Bet vari atpakot, kas tas bija un ko tas nozīmē 1 miljonu iegūt ar networking un kas ir pieņemot, ka tev jābūt strādīgam. Jūs bijat pietiekami jauni, nebija tā, ka jūs jau bijāt kaut kur strādājuši e-pasta mārketingā, jūs sākāt jaunu lietu, bet tomēr jums izdevās. Mēs man nekur nebijām. Man nav bijis darbs, nekāds tāds darbs. Ja Jākubam biznesa partneriem viņam bija Vācijā, kur viņš strādāja Superdrējā, laikam, veikalā. Tā kā mums nav bijis aģentūrās, nekur tā nav bijis pieredze. Kas vienkārši man skolas laikā vienmēr man mērķis bija kļūt bagātam. Cits varbūt cilvēki saka, es taisīju savu biznesu, negribēju būt bagāts, man bija pretējais. Es gribēju dabūt naudu, gribēju būt bagāts, un es katru reizi mēģināju atrast kaut kādu veidu, kā naudu dabūt. Tad es biju mazs, man likās, ka labs veids, kā to sasniegt, būs grafisko dizainu. 13 gados es sāku veidot savu grafiskā dizaina freelance biznesu, kuras YouTuberiem veidoja tieši dizaina banerus. Caur šo dizainu es iemācījos, kā taisīt konkrētus video, speed artus YouTube. Es sāku runāt ar vairākiem cilvēkiem angliski, taisīju viņiem zvanus, iemācījos komunicēt un sapratu vispār, kas ir šie tā kā community ap konkrētām industrijām. Tur grafiskais dizains. Grafiskie dizaini konkrētā grupā ir. Viņi runā Skype grupās privātās, viņi runā Twitter grupās privātās. Twitterī viņam ir interakšana. Vienkārši tur cilvēkiem runājot, jūs varat sapazīties ar jauniem draugiem un ar viņiem iespējams kopā kaut kāds projekts veikt. Tā bija tā pirmā lieta. Nākamā lieta pēc tam grafisko dizainu veidojas apmēram $1000 tur ieguvu, bija sporši, bet tas nebija tāds ilgtermiņa projekts, ko es paredzēju turpināt. Vienkārši man paņēma ļoti daudz laiks, arī nebija labākais grafiskais dizainers, un es 4 naktī strādāju, ka man vecāki ienāca istabā un teica, ko tu neguli, un bija grūti apvienot to ar skolu. Nākamā lieta, ko es pēc tam darīju, es pļāvu zāli, tos izlaidīšu, vajadzēja kaut kā nopelnīt iPhone'am tajā laikā. Pēc tam es sāku filmēt saturu sociālās tīklos, tieši kā influencers Reinsvīt. Veidoju tieši YouTube video kā vlogus un dažādi citu stilu video un saturu liku iekšā sociālās tīklos. Un es sakrāju 12,000 sekotājus Latvijā, kas tajā laikā, principā cilvēkiem Latvijā influenceri vispār nebija. Tur maksimums, ja kāds bija influenceris, viņiem varbūt bija 7,000 sekotāji tajā laikā. Tad man vienkārši likās, ka es māku sakrāt sekotājus, man ir kaut kāda prasme, es varu tā dabūt naudu. Tur iet pie zīmoliem Latvijā, viņiem teikt, ka es būšu viņu sociālo mediju menedžeris un viņiem strādāt kopā. Tur bija problēma tāda, ka cilvēki lielākā daļa man neusticējās, tāpēc, ka pirmkārt bija super jauns, otrkārt viņiem sociāla tīkla vispār neinteresēja.
un arī mani īpaši nezināja. Respektīvi, tā kā pieņemsim grafiskā dizaina grupās iepriekš, jau kaut kādu savu vārdu, reputāciju izbūvējis, Latvijā šajā sfērās nebija neko tādu izbūvējis. Tagad mans saturs bija angļu valodā. Es ļoti daudz sapazinos ar cilvēkiem, kas bieži bija fitnesa industrijā, ASV, Anglijā, Spānijā un tā tā. Ko nozīmē sapazināties? Links ar Instagram vai tā kā? Caur Instagram vienkārši runājot ar cilvēkiem, kas varbūt bija mani sekotāji, cilvēkiem, varbūt, ko es pats redzēju fitnesa industrijā, kas varbūt bija man feedā, YouTube, es vienkārši viņiem rakstīju Instagramā. Un, principā, tur pat ne schēma, tas, ko mēs darījām, bija, mēs sarakstījāmies, mums izveidojās saruna, mēs kaut kā sazinājāmies un sākām runāt par to, ko viens vai otrs dara. Tādā veidā es arī savā laikā sapazinos ar tādu Iman Gadži, kur viņš bija, bija kaut 15, viņam laikam bija 16, mēs abi bijām tur fitnesa influenceri, mēs sākām runāt, un tā viņš arī sāka, teiksim, tā savas aģentūras, kas pēc tam man deva iedvesmu savas aģentūras veidot. Bet tā, pamazām es sapazinos vienkārši ar vairākiem cilvēkiem, un no viena cilvēka uz otru es sāku, tur izveidojās mans networks. Mans networks aizgāja līdz ASV Losandželosai, kur principā man bija viens klients, kuram bija e-komercijas veikals, un viņš man iedeva citu kontaktu vēl vienam klientam, kurš pārdeva digitālo fitnesa kursu. Un tā vienkārši sākot savu Instagram lapu, iepazīstot vienu cilvēku, otru cilvēku, trešo cilvēku, varbūt kāda grupa. Mēs runājam kopā ar cilvēkiem, nākamais cilvēks, varbūt kādu problēmu, ko es palīdzu atrisināt. Šādā veidā vienkārši es iepazinu vairāk cilvēkus ASV. Un tā, kad mēs sākām savu aģentūru, mums bija ļoti grūti dabūt klientus ar tādiem tradicionāliem veidiem, kā augstais e-pasts, vai zvanot cilvēkiem, vai kā tā. Vienkārši man bija konkrēti kontakti ASV, kurus es zināju, un es zināju, viņiem ir e-komercijas veikali, viņiem ir tur fitnesa kurs, un es principā viņiem rakstīju, izveidoju viņiem zvanus, pateicu, hei, rekur, mums tāds jauns pakalpojums, ko mēs gribam sniegt, mums vajag rezultātus, mēs jums principā varam izdarīt to bez maksas. Un šī uzņēmuma, viņiem jau bija apgrozījums kaut 100,000 mēnesī, 150,000 mēnesī, un viņiem e-pasts bija pilnīgi nulle. Mēs principā strādājot par brīvu tikai uz komisijas bāzi, mēs dabūjām rezultātus, un mēs varam pierādīt savu prasmi. Okay, man liekas, ir labs punkts, ja tu izdarīji savu darbu bez maksas, bet ar komisiju, no visiem pārdotajiem, kas ir caur e-pastiem pārdot, tas ir jūs, kā jūs nopelnat. Jā. Tur vispār to ASV uzņēmumu, es kaut kādus 3 mēnešus mēģināju viņu pierunāt, lai mēs varētu sākt strādāt kopā. Es atceros pat, tajā laikā es vēl skolā gāju, bija krievu valodas stunda, kur es gāju uz tualeti, ja vienkārši cilvēks ASV gribēja man sazvanīties, bet citā laikā man nebija laiks, un vienkārši viņš man bija principā vienīgais klients. Ja viņam vajadzēja runāt, jebkurā brīdī es gatavs runāt, un tad es arī mēs šiet skolas tualetēs, pat viņu noslēdzu pirmo darījumu, tā atskatoties. Okay. Un principā tas jūsu modelis arī ir, kad jūs strādājat uz komisiju, tad ir tas ir e-komercija. Vairs ne. Agrāk jā, sākotnēji jā. Šobrīd mums ir, teiksim tā, flat retainer vairāk. Ir tā, ka mums ir klienti, kur ir gan tāds mēneša maksa un komisija kopā. Tas ir atkarīgs no klienta lieluma, kas viņiem tieši, teiksim tā, jādara no mūsu un kādēļ jūs strādājat prom no tā, kad ir komisija? Tāpēc, kad ar komisijām ir tā, ka ja jūs strādājat ar uzņēmumu, kuram varbūt ir apgrozījums 3 miljoni mēnesī, viņi redz, ka viņiem rēķins 60,000. Vienā brīdī viņš negribēs maksāt. Jā. Viņš negribēs maksāt, vai tāpēc jāsāk viņam dzīties pakaļ. Ir forši, bet labāk man patīk, ka mums ir bāze vairāk stabiliem klientiem, ko mēs ilgtermiņā varam strādāt kopā. Tur būtu jāuz 4. ceturksni klientiem, kas grib maksimumu, ko mēs varam izspiest uz 4. ceturksni, tur viņiem jāmaksā mums arī komisija. Bet tas ir limitēts kaut kāds fiksēts e-pasta skaits mēnesī, ko jūs par fiksētu summu viņiem izdarat. Jā. Okay. Bet to ir grūtāk atkal skalot nekā, ja tev ir, principā, vienīgais, kā to skalot, ir audzēt tīmu, tad... Jā, tur ir tā, ka mums ir cita aģentūra, kas ir tieši Facebook reklāmās, un bija viens klients, ko mūsu aģentūra dabūja, mēs referojam mūsu partneriem, viņam pieņemsim viens klients, kurš šobrīd viņam nopelna 2,5 tūkstoši dienā. Ja viņi saņem procentu no tā, ko viņi iztērē reklāmās.
Viņiem 2500 eiro dienā vienkārši Es domāju, tur kaut kādā brīdī neveidos tieši tas pats, kad cilvēks iziet kaut kādam ciklam cauri gadu, un viņš saprot, tagad es sapratu šito principu. Potenciāli, bet tur ir atšķirība ar to, ka lielāka atšķirība starp e-pastiem varbūt maksas reklāmām ir tāds, ka e-pastiem ir, es teikšu tā, e-pasti daudz stabilāki nekā maksas reklāmas. Maksas reklāmas, lai pateikt, pieņemsim, bija viens klients, kurš 3 gadus veidoja biznesu, aizgāja no 0 līdz 7,000 mēnesī pa 3 gadu laiku un vienmēr zaudēja naudu. Katru mēnesi zaudēja naudu. Es, teiksim, viņu sapazīstināju ar Kristapu, kas ir mūsu otra aģentūra, kas mums pieder, Facebook reklāmās. Viņš, principā, viņu 3 mēnešu laikā vai 4 mēnešu laikā uzskēlina no tiem 7,000 uz 1,2 miljoniem mēnesī. Ar 20% pēļņu. Visu iepriekšējo laiku viņi vienmēr bija zaudējumos. Un tādā ziņā Facebook reklāmām varbūt ir lielāka, tur ir daudz lielāks impakts uz biznesu. Jo e-pastiem, kā jau tu minēji, pieņemsim, e-pasts var sastādīt 30% no apgrozījuma. Bet viņi reāli nedabūs, ja tu viņus dabūsi līdz 30%, kas varbūt ir maksimums, tu viņi nedabūs pēkšņi uz 70%, 80%, 90%, 100%. Jo vienkārši tev e-pasti vienmēr būs zem tev kopēja apgrozījuma, jo tas ir kā tāds papildus. Bet turpretim Facebook reklāmas, ja tev ir ļoti labs cilvēks, kurš tu strādā, tā ir atšķirības starp 1 miljonu mēnesī vai 10,000 mēnesī. Tad milzīga atšķirība tur no stratēģijas ziņas, no reklāmu kvalitātes un no viss tā. Vai tev ir pašam, nezinu, e-pasti, kuriem tu saki, ka šis brands labi, šitam piesakojiet, viņi taisa labas newsletters? Dosier viņi taisa tā kā pakaļdarinājumus smaržām. Viņiem ir ļoti labi e-pasti, man ļoti patīk viņu dizaina elementi vai kādā konkrētā veidā viņi vizuāli parāda piedāvājumu. Viens no labiem piemēriem tur ir tāds, ka, ja jūs pārdodat smaržas, tu vari pateikt, ka šeit ir vaniļa, šeit ir tas, šeit ir šitas, bet viņi vizualizē ar konkrētiem tiem elementiem, no kurām smaržas ir veidotas, lai tu vari izjust tās smaržas, viņas skatoties uz attēlu. Vienkārši varbūt koncepts, bet, ja jūs paskatītos uz daudziem e-pastiem, īpaši smaržām, parasti tur ir pudelīti un uzrakstīts tur teksts, ka tās ir vaniļas smaržas un viss. Viņas dosieri, viņi vizualizē un tev ļauj šīs smaržas sasmaržot caur attēlu. Dosieri viens, kas man patīk, ir hostage tape. Viņiem e-pasti diezgan neglīti, bet viņiem ir labs copywritings. Tad labs noteikti ir vēl... Ko es vēl varētu tādu iedot interesanti? Es iedošu arī to, ko mēs strādājam kopā Evil Good. Viņam arī interesanti e-pasti, jo tur nāk tāds agresīvs copywritings. Principā mērķis ir pateikt to, ka mūsdienu viss ādas kopšanas produkti ir pilnīgais mēsls. Viņi ir pilni ar PFAs, phthalates, viskādiem draņķīgām sastāvdaļām. Turpretī viņu produkts ir 100% dabīgs. Kuru, ja pastāst uz research, viņam tiešām ir ļoti labs produkts, bet tas pats veids, kā to produktu pārdod, ir ļoti tāds agresīvs un var parādīt cilvēkiem interesantus veidus, kā pārdot produktu. Tu, kad tagad devu tos piemērus, tu noraksturoji katru no viņiem ar kaut kādiem rakstura īpašībām. Kas nozīmē, ka katram tam brandam ir savs tone of voice, kādā raksta. Ja viens cilvēks rakstītu visiem viņiem 3, viņš tomēr nerakstītu tā kā, es rakstītu pats, bet katram ar citu personību. Jums ir kaut kāds speakers vai swipe files, kā jūs nodefinējat to zīmolu tone of voice? Ja mēs, kā tavs komandas cilvēks, viņš raksta 10 dažādas e-pastus dažādiem uzņēmumiem, lai viņš spētu mentāli pārslēgties, kad viņš raksta 1. vai 2. vai 3. Kad ir, 3 keyword, vai ir kaut kāds, persona, vai kā jūs nodefinējat to personality? Tas ir process, ko es minēju onboarding sadaļā, kur, principā, ja ir kāds jauns cilvēks vai zīmols, kam ir jāraksta, tev, principā, pirmā lieta jāsas research. Jāsaprot, kādas labākās reklāmas, uz ko cilvēki atbild uz kādām lietām. Jo var pārdot vienu to pašu produktu dažādās mērķa auditorijās. Viens piemērs šim ir True Height. True Height ir uzturbagātinātāji, kas ļauj bērniem palikt garākiem un izaugt garākiem augumā. Tāpēc, ka tikai 60% no auguma ģenētikas, cik cilvēks ir garš vai īs, ir tikai ģenētika, pārējie 40% ir miegs un ēdiens. Viņu paši produkti, kā tādi, ir
pilnīgi identiski parastam tur, nezinu, labākai fitness kanāla tur vitamīnu pakai. Tā kā produkti ir identiski ar sastāvdaļām. Atšķirība ir viņu pircēju vecums, kas viņu pircēji, respektīvi jaunieši vai atlētu vecāki. Un kāpēc cilvēki šo produktu pērk? Viņi šo produktu pērk, jo viņi grib būt garāki. Turpretī varbūt bodybuilders pirk šo produktu, jo viņš grib būt lielāks masā. Vai cilvēks, varbūt, kuram ir miega problēmas, pirks vienu no viņa produktiem, jo viņi grib ātrāk aizmigt. Vienam tam pašam produktam, atkarībā no pircēja, var būt dažādi, teiksim, tādi leņķi, kāpēc tas tiek pārdots. Tāpēc pirmā lieta ir jāsaprot pircējs. Kas ir pircējs? Kāpēc viņi pērk? Kā to mēs izdarām? Mēs skatāmies reklāmām, kas labāk strādājušas. Mēs skatāmies uz komentāriem zem šīm reklāmām. Mēs skatāmies uz atsauksmēm, gan brenda mājaslapā, gan pat sāncenšiem Amazonā. Amazonā tur jāiziet uz reviewiem, tur ir keyword, kas tiek izmantot. Un uzspiežot šiem keywordiem, redzēt, cik bieži minēts kā pozitīvs vai negatīvs. Jā, pie Amazon reviews tur ir. Jā, ja pieņemsim atrod, kur ir daudz reviews, noskrolē lejā, tur redzēt, pieņemsim, help me grow better, tu nezinu, disgusting vai tasty, vai redzēt tās pozitīvās. Academy, tikai ej un pēti. Jā, un tā arī var atrast reklāmām idejas, pat ārpus e-pasta mārketinga. Tad, kad tas ir izdarīts, principā nākamais solis ir vairāk vai mazāk jau sāk testēt un darboties varbūt pat ar ideju seksu, kur jūs atrodat vienu ideju un kombinējat viņu ar citu ideju un izveidot kopā e-pastu. Pieņemsim, ir ļoti daudz tādi listikli, kas tiek tādas lapas, kas tiek veidotas online. 5 iemesli, kāpēc varbūt tur tūkstošiem sieviešu sāk pirkt šādu produktu. To pašu var izdarīt un uztaisīt e-pastu. Tā vietā, lai tā būtu mājaslapa, viņu var pārkopēt un uztaisīt par e-pastu. Tāpat arī var būt par dažādiem tur, pieņemsim, rompiskās spēles, un varbūt ir, es atceros e-pastu, kur bija lāzera epilācijas tāds parīgs, kurš principā bija uztaisīts tādā vizualizācijā, kad rekur ir olimpiskie medaļnieki. Viņa produkts Sāncens un Sāncens. Tā kā viņa produkts pirmajā vietā uz piedestāla, otrajā vietā Sāncens, trešajā vietā cits Sāncens. Okay. Tad bija uztaisīts tāds comparisons. Principā tu paņem ļoti vienkāršu konceptu, kas vienkārši salīdzina ar konkurentiem, un viņi apvieno ar olimpiskajām spēlēm, kas bija tajā laikā, kad šis e-pasts iznāca ārā, piemēram. Un tā arī var šīs idejas visas ģenerēt. Vienkārši jāsaprot, vai mūsu pircējs skatīsies olimpiskās spēles vai nē, vai viņam tas ir relevanti vai nē. Jo, ja nav, tad e-pasts ir bezjēdzīgs, ja ir, tad būtu laba ideja. Par bezjēdzīgiem e-pastiem runājot, tagad, kad ir visiem pieejams mākslīgā intelekta čats, ja tur viens vai otrs vai trešais, vai tu redzi, skaidrs, ka kaut kā jūs ietekmē, ka tu vari tagad nevis pats domāt to tekstu, bet palūgt, lai tev saraksta tur tūkstošiem e-pastu dienā, un noteikti jau ir kaut kāda aģenta, kas tev automātiski viņus izsūta. Vai jūs izmantojat viņus, vai tu redzi, ka tas šobrīd... Viņi ir drausmīgi raksta. Jo kādēļ es tev gribēju jautāt, mums vienam klientam nesen piedāvāja tepat Rīgā, man te piedāvā par 28 eiro gabalā tos e-pastus sūtīt, es domāju, skaidrs, ka viņš vienkārši viņus raksta ar kaut kādu atveru mākslīgā intelekta rīku raksta. Kā tu uz to tagad skaties nākamo kaut kādu, 2 gadu griezumā? Bija interesants pētījums no Apple, kur Apple pateica to, ka artificial intelligence neiegūs tā kā cilvēka līmeņa intelektu, kādā brīdī, ka viņš vienmēr būs, ka viņš nedomā loģiski par problēmām, viņš vienkārši min atbildes, un tās atbildes vienkārši sanāk, ka viņas ir pareizas. Uz to skatoties, varbūt tas pētījums nebija pareizs vai bija pareizs, bet, manuprāt, šobrīd situācija ir tāda, ka mākslīgais intelekts palīdz, bet viņš neaizstāj īsti. Viņš palīdz, ja pieņemsim cilvēkam ir jāraksta varbūt produktu, ko cilvēks tik ļoti neizprot, var saprast, kādas problēmas šis produkts risina. Varbūt kādi tur celebrity izmanto šo produktu. Tas var būt kā rīks vairāk researcham un izpētēji, lai tagad tu raksti, tev vairāk idejas nāk ārā. Tas arī var būt rīks, lai tu pārbaudītu savu tekstu, ko tu sarakstīsi, lai tur nav varbūt gramatikas kļūdas. Tas būtu rīks, lai tur būtu ideja, kas tev ir bijusi, kas varbūt neskaidri uzrakstīts, to ideju pārveidot par tādu skaidrāku tekstiņu. Tādā ziņā es redzēju, ka mākslīgais intelekts strādā labi. Ja viņam pašiem jāraksta visu e-pastu no nulles, tur ir problēma ar kontekstu.
ka visbiežāk ir bijuši vairāki veidi, kā esmu mēģinājis iedot kontekstu mākslīgajam intelektam, bet visbiežāk tas konteksts ir bijis nepilnīgs. Lai viņš labi rakstītu ēpastus, ir tas, viņam jāiziet cauri visam tam, ko es tikko teicu. Viņam tur jāsaprot, kas ir tas ideālais pircējs, jāiziet cauri visiem reviewiem, tur jātur konkrēti koncepti, kas varbūt ir, ko sāncenši varbūt neizmanto, kas varbūt strādā reklāmās. Teorētiski mākslīgais intelekts to var izdarīt, bet visbiežāk viņam nepietiek atmiņa, lai visas tās lietas atcerētos. Tur nav tik laba loģika, lai tās idejas pietiekami labi savienot kopā. Un beigās tas formāts, ko viņš visbiežāk izveido un saraksta, nav labs. Turpat es teiktu, ja es izmantoju mākslīgo intelektu, viņam lieku rakstīt rakstus internetā, nevis ēpastus. Rakstus rakstot, viņam teksts ir loģiskāks, un viņi vieglāk ir pārveidot ēpastiem. Ir ko šajās raksts mājaslapā un ēpasts? Tā kā divi teksti. Tieši mākslīgiem intelektam vai vispār? Tā minēja, kā tu skatītos, ja man ir tur kaut kāds SEO raksts mājaslapā vai ēpastā, tas ir 1:1, vai viņš viens īsāks, viens garāks, vai citādāk vispār tu viņus formulēt? Citādāk, ja pieņemsim SEO raksts, tur bieži vien var būt daļas vai sadaļas, kas vispār cilvēkam pat nav tik svarīgas ēpastā. Jo SEO tieši mēģina atrast cilvēkus, kas meklē konkrētu frāzi un grib saņemt atbildes jautājumu. Tajā pat laikā tev jāliek konkrēti backlink iekšā un viss, kas tāds varbūt uztaisīt tekstu, kur viņš būs atšķirīgs. Pats formāts, ja mēs pastamies uz ēpastu, vai blogu, blogā tie teksti, viņi lielāk tādi blāķi vairāk, viņi kā žurnāls, tad paragrāfi vairāk. Ēpastā vairāk viņi vairāk atdalīti ir visbiežāk, viņi vairāk sanāk kā tādi one-lineri. Es teiktu, ēpasts ir tuvāks varbūt Facebook reklāmai nekā blogu rakstam. Okay. Teiksim tā, varbūt ir sadaļas ēpastam, kas varbūt tuvāks blogu rakstam, kur varbūt ir ēpasta augšējā daļa, ko atverot ēpastu uzreiz redzi, ir tāda, principā ar huku, ar uzreiz jau varbūt pogu un ko tādu. Un tālāk tas pats paskaidrojums ir jau vairāk līdzinās blogam. Blogs visbiežāk, es teiktu, tie teksti varbūt viņi ir tādi pārpūsti, visbiežāk, kad es redzu vai lasu viņus. Ēpasts visbiežāk viņš ir īsāks un viņš ir tāds more straight to the point, jo viens no ēpasta mērķiem ir dabūt klikšķi. No paša ēpasta visticamāk nopirks no lapas, uz kurieni tev ēpasts aizvedīs. Kas tev pašam fokus uz 5. gadu? Viena no lietām ir uzlabot komandu, dabūt stiprākus komandas biedrus mums. Tā ir viena lieta. Otra lieta būtu palaist savu e-komercijas uzņēmumu. Ja tu jau vari atklāt produktību, tas vēl ir noslēpumā. Mums bija dzirdes aparāti ASV, mums dažādi produkti uz Eiropu, bet nav nekas konkrēts. Okay. Es teikšu tā, tagad vēl mēs strādājam, lai tās pašas sākuma stadijas, sākuma stadijām iziet cauri. Tev būs reklāmas, ēpasts būs, tad tikai vēl savs Shopify. Ja, Jā. Tur ir viss kaut kas, tur ir viss supply chains, payment processori, UTT, kas ir problēmas vienkārši, kuras jārisina. Tur vienkārši šobrīd nav pieredze. Tāpēc ir ļoti daudz lietas, kuras mēs pat nezinām, ka mēs nezinām. Un tās no sākuma jāzina. Bet kad tev gribās iet e-komercijā? Tāpēc, kad mēs pastamies uz scalability aģentūrai pret e-komerciju, ir daudz mazāk, teiksim, aģentūras, kas ir 100 miljonos nekā e-komercijas vai consumer produktu. Tā ir viena lieta. Otra lieta, Latvija atpaliek no lietuviešiem ļoti daudz. Lietuvā aģentūrās viņiem ir AdKings, Candy for Scale, viņiem ir Orbio World, Kilo Health, Orbio World. Nē. Orbio World ir 160 miljonu gada apgrozījumu e-komercijas tāds holding uzņēmums. Kilo Health viena gada bija ātrāk augošais veselības gadžetu uzņēmums Eiropā, kur 3 gadu laikā aizgāja līdz 300 miljoniem apgrozījumā. AdKings Agency ir aģentūra, kas arī palaida savu e-komercijas produktu. Es zinu, kas viņš ir, cik viņam apgrozījums nedrīkst teikt, bet ļoti labi aiziet. Candy for Scale arī viņiem šobrīd ir 3 zīmoli. Viņi arī pārdod pat Latvijā un ir sava aģentūra. Vienkārši viņi var dot vairāk darbus savai valstī, viņi var vairāk savu valsts tādā ziņā attīstīt. Un Latvijā tomēr e-komercijā es neredzu, ka mēs esam tik stipri salīdzinām ar Lietuvu. To varbūt tīri var redzēt pēc tā,
cik viegli varbūt atrast darbiniekus Latvijā pret Lietuvu tieši šajā sfērā. Es teikšu, Lietuvā cilvēki daudz vairāk kvalificēti, un viņiem vairāk prasmes tur. Okay. Un tāpēc gribās kaut tādu Latvijā izveidot. Principā vienkārši mēs pirmkārt iedodam kāds lietuviešiem. Otrkārt arī to, ka e-komercija ir tomēr lielāks scales par aģentūru. E-komercija var tikt tālāk kā aģentūra. Apgrozījuma ziņā tur lielāka iespējamība arī e-komerciju pārdot. Un tas ir, teiksim tā, manuprāt, šobrīd man tāds interesantāks challenge, interesantāka lieta, kur es gribētu vairāk pieķerties klāt. Tur var izveidot kaut lielāku biznesu, var strādāt lielākām problēmām, jo aģentūrā tomēr šobrīd es redzu to, ka tās problēmas, ko mēs risinām, ļoti bieži atkārtojas. Tas principā ir viens un tas pats. Un tāpēc es gribu šobrīd izveidot stiprāku komandu, lai aģentūra vairāk patstāvīgāk dzīvot bez manis un man biznesa partneri tur iesaistas ikdienā. Un tad tomēr strādāt uz to, lai mēs veidotu e-komerciju un veidotu tādu nākamo lielo biznesu šeit. Forši. Lai izdodas. Paldies. Paldies tev. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.